Latgalā jau otro reizi notika diskusija, kuras tēma bija veltīta sociālajai uzņēmējdarbībai. Šoreiz diskusija notika Krāslavā. Par sociālo uzņēmējdarbību ir jārunā. Lai gan Eiropā šo uzņēmējdarbības formu jau zina vismaz 30 gadus, Latvijā tā ir jauna un daudziem vēl nezināma. Sociālās uzņēmējdarbības pamatmērķis ar uzņēmējdarbības palīdzību risināt kādu sabiedrībā sociālu problēmu. Tā kā Latvijā tādu ir daudz, šis varētu būt viens no veidiem, kā tās mazināt. Diskusijas laikā dalībnieki minēja savus piemērus, kā viņuprāt sociāla uzņēmējdarbība spētu palīdzēt dažādām sociāli jūtīgām iedzīvotāju grupām. Īsā laikā tika minēti vairāku piemēru, kurus būtu iespējams īstenot arī reāli dzīvē. Tas jautājums iepriekš netika aktualizēts sabiedrībā. Ja, un tagad mēs no šīm diskusijām arī redzam. Un, internetā arī arvien vairāk informācijas parādās. Ja, sākam pētīt to ārzemju pieredzi. Tik, cik es uzzināju par uzņēmējdarbību jau mazliet iepriekš un arī šodien, tad viņa lielā mērā risina tās sociālās problēmas, kuras nevienmēr var izpildīt, kuras nevienmēr var uzņemties uz sevīm valdība un kuras ir ļoti liels sloks, jo lielais senioru grupas nepārtraukta palielināšanās Latvijā ja, pieprasa lielus līdzekļus. Diskusijas laikā kopīgi tika secināts, ka sociālā uzņēmējdarbība ir iespējama. Tomēr šobrīd, lai to veiksmīgi īstenot, ir daudz izaicinājumu. Pirmkārt, nepieciešams Latvijā normatīvajos aktos noteikt, kas valstī ir sociālā uzņēmējdarbība. Labklājības ministrijā plāno no nākamā gada 1. Janvāra sociālo uzņēmējdarbības formu īstenot kā pilotprojektu, ar iespēju uzņēmējiem apgūt arī Eiropas struktūra fondu līdzekļus. Tomēr vairums no diskusijas dalībniekiem atzina, ka nopietnāk būtu, ja sākumā tiktu izstrādāta konkrēta normatīvā aktu bāze. Eiropā ir likumiskais ietvars sociālajai uzņēmējdarbībai. Pie mums nav un tuvākajā nākotnē arī negatavojas. Un es kā eksakts cilvēks, es uzskatu, ka jāsāk ir no pamatiem un tikai tad jābūvē viss augšā. Savādāk mēs varam sapņot un kaut ko prognozēt, bet tas tam nav reāla saguma. Otrkārt, nopietni jādomā par atbalstu iespējām no valsts un pašvaldības puses. Citādi sociālajiem uzņēmējiem būs grūti konkurēt ar citiem uzņēmumiem. Man laikam savukārt mulsina, ja mēs mēģināsim jauniešu izveidot sociālo uzņēmumu, kā mēs atradīsim realizācijas tirgu tām precēm, ja meklēt partnerus ārzemēs, vai viņiem būs interesanti, ka Latvijā kāds to vai nu invalīds vai kaut kāda cita sociāla atstumta grupa ražos. Un ja Latgales tirgumu, tad ir diezgan maz cilvēku, kuri spēs atļauties par kvalitatīvu preci ar sociālo vērtību maksāt atbilstošu cenu. Lūdzes novada domas priekšādātāja ir pārliecināta, ka sociālā uzņēmējdarbība ir jāveicina un jāatīsta. Par to ir jāinformē sabiedrība un tā jārota atbalsta iespējas gan valsts, gan pašvaldības līmenī. Mēs varētu piešķirt nekustāmā īpašuma nodokļa atlaides. Mums kā Lūdzes novada domē, mums ir nodibinājums, kurā piesakoties var arī dabūt naudiņu biznesa idejas realizācija. Arī lūk šeit mēs varētu tad izskatīt iespēju un arī no savas puses vismaz nelielu, bet finansējumu piešķirt. Diskusiju organizē Lūdzes invalīdu biedrība sadarbībā ar biedrības Eiro reģions Ezeru zemi Latvijas biroju un Lūdzes novada pašvaldību. Jātaic, pateicoties Lūdzes invalīdu biedrības iniciatīvai, sociālā uzņēmējdarbības tēma Latgalē kļūst aizvien zināmāka un aktuālāka.